Labrīt, sveiki visiem! Es esmu sveicinājums lielāko daļu šoreiz. Jo aizkavējos. Man bija prieks liels, ienākot šeit ar nokavēšanos, redzēt, kā draudz pielūdz Dievu, kā draudz skatās uz Kristu, kā jūs pacēt savas rokas, savas acis uz viņu. Un slavu Dievam, mums ir par ko pateikties. Mums ir par ko pateikties, un tās svētības, ko arī Mārtiņš lūdza, slava Jēzum, viņa nopelna dēļ, mums tās ir pieejamas un tās nāk caur viņu un no viņu. Šodien mēs runāsim par Jāņa evaņģēlija 7. nodaļu, tieši par tām lietām, kas mani lasot šo nodaļu uzrunāja. Un lasot šo nodaļu, es redzu, ka Jēzus bija ieraudzis tādā pamatīgā cilvēku spriedumu un viedokļu virpulī. Jēzus visu laiku kāds viņu mēģināja izsist no tā ceļa, kurš viņam bija paredzēts. No tā ceļa, kas viņam bija jādara. Un tomēr Jēzus palika uzticīgs patiesībai un Tēva gribai. Vai jums sanāca izlasīt šo nodaļu? Lielai daļai. Un varbūt mēs varam iesākumā šo nodaļu arī vienkārši izlasīt. Vai ir brīvprātīgais? Vienkārši izlasīsim kopā no 1. līdz pēdējiem pantam. Labdien, mīļā draudze! Tad Jāņa evaņģēlija 7. nodaļa no 1. līdz 53. pantam. Pēc tam Jēzus staigāja pa Galileju, jo pa Jūdeju viņš negribēja staigāt, tāpēc, ka jūdi viņu meklēja nokaut. Kad jūdu būdiņu svētki bija tuvu, tad viņa brāļi sacīja viņam: aizej no šejienes un ej uz Jūdeju, lai arī tevi mācekļi redz tavus darbus, lai arī tavi mācekļi redz tavus darbus, ko tu dari. Jo neviens neko nedara slepenībā, ja viņš grib kļūt pazīstams. Ja tu to gribi, rādies pasaulē. Jo pat viņa brāļi neticēja viņam. Tad Jēzus viņam saka: mans laiks vēl nav nācis, turpretim jūsu laiks vienmēr ir klāt. Jūsu pasaule nevar nīst, bet mani viņa nīst. Jo es dodu liecību par viņu, ka viņas darbi ir ļauni. Ejiet jūs uz svētkiem, es vēl neeju uz svētkiem, jo mans laiks vēl nav pilns. Un to sacījis viņš palika Galilejā. Bet, kad viņa brāļi bija nogājuši uz svētkiem, tad arī viņš devās turp, tomēr ne tik atklāti, bet paslēpts. Bet jūdi svētkos viņu meklēja un sacīja, kur viņš ir. Un daudz valodu par viņu bija runa tautā. Vieni sacīja, viņš ir labs, citi nē, viņš maldina tautu. Tomēr neviens nerunāja atklāti par viņu, baidīdamies no jūdiem. Bet, kad svētki jau bija pusē, Jēzus uzgāja templī un sāka mācīt. Tad jūdi izbrīnījās un sacīja, no kurienes šis pazīst rakstus, būdams bez izglītības. Jēzus viņiem atbildēja: mana mācība nav manis paša, bet tā, kas mani sūtīs. Ja kāds grib darīt viņa prātu, tas sapratīs, vai mana mācība ir no Dieva, vai es runāju pats no sevis. Kas no sevis runā, tas meklē savu pašu godu, bet kas meklē tā godu, kas viņu sūtīs, tas ir patiess, un tādī nav netaisnības. Vai Mūzes jums nav devis bauslību, un neviens no jums bauslību nepild? Kāpēc tad jūs mani meklējat nokaut? Ļaudis atbildēja: ļauns gars tevi apsēdis. Kas tevi meklē nokaut? Jēzus viņam atbildēja: vienu darbu es esmu darījis, un jūs visi uztraucaties par to. Mūzes jums devis apgaizīšanu, lai gan tā nav no Mūzes, bet no tēviem, un jūs sabatā apgaizāt cilvēku. Ja cilvēks sabatā saņem apgaizīšanu, lai Mūzes bauslība tiktu ievērot, ko tad jūs dusmojat uz mani, ka es sabatā visu cilvēku esmu darījis veselu? Nespriediet taču pēc ārienes, bet spriediet taisnu spriedumu.
Tad kādi no jeruzalemiešiem sacīja, vai šis nav tas, ko viņi meklē nokaut? Un redziet, viņš runā pilnīgi atklāti, un tie viņam nekā nesaka. Vai tiešām valdības vīri būtu nākuši pie atziņas, ka viņš ir Kristus? Tomēr par viņu mēs zinām, no kurienes viņš ir, bet kad Mesija nāks, neviens nezinās, no kurienes viņš ir. Tad Jēzus templī mācīdams sauca, tiešām mani jūs pazīstat un zināt, no kurienes es esmu, tomēr es neesmu nācis no sevis, bet tas, kas ir patiesi, mani sūtījis. To jūs nepazīstat. Bet es viņu pazīstu, jo no viņa es nāku, un viņš mani sūtīs. Tad tie gribēja viņu gūstīt. Tomēr neviens savas rokas pie viņa nepielika, jo viņa stunda vēl nebija nākusi. Bet no tautas daudzi viņam sāka ticēt un sacīja, vai gan Kristus, kad tas nāks, vairāk zīmes darīs, nekā šis ir darījis. Kad no farizēji dzirdēja, ka tautā iet par viņu tādas valodas, tad augstie priesteri un farizēji nosūtīja sulaiņus, lai viņu apcietinātu. Tad Jēzus sacīja, vēl īsu brīdi es esmu pie jums, tad es aizēju pie tā, kas mani sūtīs. Jūs mani meklēsiet, bet neatradīsiet, jo, kur es noēmu, jūs nevarat līdzi nākt. Tad jūdi sacīja cits citam, kur viņš grib iet, ka mēs viņu nevarētu atrast. Vai tik viņš negrib iet pie tiem, kas dzīvo starp grieķiem un mācīt grieķus? Ko nozīmē vārdi, ko viņš teica, jūs mani meklēsiet un neatradīsiet, un kur es noēmu, jūs nevarat līdzi nākt. Beidzamajā lielajā svētku dienā Jēzus uzstājās un sauca, ja kam slāpst, tas lai nāk pie manis un dzer. Kas man tic, ka rakstos sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīvā ūdens straumes, to viņš sacīja par garu, ko vēlāk dabūja tie, kas viņam ticēja, jo vēl nebija gara, tāpēc, ka Jēzus vēl nebija iegājis skaidrībā. Daudzi no tautas, kas šos vārdus dzirdēja, sacīja, šis tiešām ir gaidāmais pravietis. Citi sacīja, šis ir Kristus, bet citi sacīja, vai gan no Galilejas jānāk Kristum? Vai nav sacīts rakstos, ka Kristus nāk no Dāvida dzimuma, no Bētlēmas ciema, kur dzīvoja Dāvids? Tā šķelšanās cēlās tautā viņa dēļ. Daži no viņiem gribēja viņu gūstīt, tomēr neviens rokas pie viņa nepielika. Kad sulaiņi atgriezās pie augstiem priesteriem un farizējiem, tie viņiem sacīja, kāpēc jūs viņu neesat atveduši? Sulaiņi atbildēja, nekad vēl neviens cilvēks nav tā runājis, kā runā šis cilvēks. Farizēji viņiem atbildēja, arī jums prāti sajaukti? Vai gan kāds no valdības vīriem vai no farizējiem tic viņam? Nē, tikai šī tauta, kas nepazīst bauslības, lai nolādētu viņu. Tad viens no viņu vidus, Nikodēms, kas jau agrāk bija nācis pie viņa, sacīja, vai mūsu bauslība tiesā cilvēku, to iepriekš neuzklausījusi un neizzinājusi, ko viņš dara. Tie atbildēja viņam, arī tu esi galilietis, izpēt un raugi, ka no Galilejas neceļas neviens pravietis. Un tie aizgāja katrs savā mājā. Amen. Pāris reizes izlasīju šo nodaļu, un es domāju, kā tā var dzīvot. Visu laiku tev kāds rausta, kāds iebilst, kāds oponē, cits saka, tu esi labs, cits, ka tu esi slikts, cits, ka tu esi tāds vai šitāds. Kā to var panest? Kā to var panest? Un es meklēju atbildu uz šo jautājumu. Kā to var panest? Mēs redzam, ka lai kā pasaule centās viņu ietekmēt, tai neizdevās. Bet Jēzum gan izdevās ietekmēt pasauli. Un tas mani uzvedināja uz domas par sāli. Sāls. Vārds sāls nāca manā garā un sāk pētīt, kas ir sāls. Pirms es jums pastāstu mazliet vairāk par sāli. Mums ir jāsaprot, ka tas, ka mēs lasām evaņģēliju, Jēzus pats teica, ka pirmkārt, ka mums ir jāsako viņam, citur vārdā ir teikts, ka ir labi, ja māceklis top tāds pats kā viņa skolotājs. Un mums ir jātiecas uz pilnību, mums ir jātiecas uz vislielāko gaismu, ko Kristus mums aicina. Tātad mēs esam aicināti būt par zemes sāli.
mēs esam aicināti būt par zemes sāli. Un Mateja 5.13 ir teikts, jūs esat zemes sāls, bet ja sāls nederīga, ar ko tad sālīs? Tā nedara vairs nekam, kā vien ārā izmetama un ļaudīm saminama. Mēs droši vien pilnīgi un absolūti varam teikt, ka Jēzus bija kā sāls, vai ne? Jēzus bija kā sāls. Ko īsti dara sāls? Viena lieta, ko sāls dara, tā ir kā garšviela, kas vienkārši piešķir garšu. Un otra, šī svarīgākā lieta, ka sāls ir domāta konservēšanai. Konservēšanai, lai pasargātu no sabojāšanās. Un tātad mēs redzam visur, kur Jēzus gāja, viņš sludināja patiesību, viņš runāja patiesību, lai tas, kas visapkārt notiek, pārstātu bojāties, lai bojāšanās process tiktu apturēts, kā mēs to redzam arī savās dzīvēs, un lai cilvēki darītu labu. Lai mēs arī saprastu tā dziļāk, tad tajā laikā nebija leduskapji. Tajā laikā nebija, kur ielikt zīvis, tajā laikā nebija, kur ielikt gaļu. Un ko tad izdara tieši sāls? Kad mēs gaļu vai zīvis apveram ar sāli, tad sāls no gaļas izvelk ārā mitrumu, ūdeni. Viņš izvelk viņu ārā no visām pārtikas šūnām. Un baktērijām un pelējumiem ir nepieciešams ūdens, lai vairotos. Tātad šis ūdens tiek izvilkts ārā no šīm šūnām, un baktērijām vairs nav, un pelējumiem vairs nav labas vides, lai vairotos. Un tas man uzrunāja, varbūt ūdens, mēs zinām, ka ūdens noteikti nav salīdzināts ar kaut ko sliktu, bet šajā līdzībā es redzu, ka ūdens ir meli, kas no mums ir jādod ārā. Un mums ir vajadzīgs sāls, mums ir vajadzīga Kristus patiesība, lai melus no mums dabūtu ārā. Lai tas, kur mēs dzīvojām, lai tās dzīves, kurās mēs dzīvojām, uz mūsu pašu mācībām, uz cilvēku mācībām būvētām, soli pa solim no tā viss tiktu izvilkt ārā meli. Tātad sāls rada vidi, kurā tā kļūst ļoti grūti izdzīvot. Un, attiecīgi, pārtika saglabājas daudz ilgāk. Un tad Jēzus nāca šajā pasaulē kā sāls, viņš nāca šajā pasaulē kā gaisma. Kāpēc? Jā, lai nomirtu par mūsu grēkiem, lai mūs iesālītu kā ēdienu, kas nedrīkst sabojāties. Mēs zinām, ka kādā citā evaņģēlijā ir runāts par to, kā būs pēdējos laikos. Un pēdējos laikos būs tā, ka viena no šīm līdzībām bija tāda, kad zīves tiks saķertas vienā tīklā, un tad labās tiks sadalītas vienā pusē saliktas, un tās, kuras ir sapuvušas, tiks noliktas otrā pusē. Tātad ir ļoti svarīgi, ka mēs tiekam sālīti, un ko aicina Dieva vārds, lai šis sāls paliktu mūsos, lai tas nemitīgi paliktu mūsos. Un pats pirmais, ko mēs zinām, ka, lai sāls būtu mūsos, mums ir tas jāatļauj. Mēs esam nākuši Kristus priekšā, mēs esam kļuvuši par zemes sāli, ieaicinot Tēvu savā dzīvē, ieaicinot šo patiesību, kas arī mūs konfrontēja, kas arī mūs apspīdēja, ieaicinot savā dzīvē, nožēlojot savus grēkus. Mēs esam kļuvuši par zemes sāli. Taču tas, ko es pamanu, un Jēzu es skatos kā mūsu etalonu, kā mūsu skolotāju, mēs redzam, ka pasaule nemitīgi spiedīs, pasaule nemitīgi mēģinās izdarīt visu, lai tavās tajās šūnās atkal dabūtu to ūdeni, atkal samelot kaut kādās lietās, un tu atkal sāktu pūt. Tāpēc grūtākais un izaicinošākais, un tas, kāpēc arī mēs nākam kopā kā draudz, kāpēc mēs stiprinam, iedrošinam citu, lūdzam cits par citu, tāpēc, ka grūtākais un izaicinošākais šajā milzīgajā spiedienā ir palikt par zemes sāli. Palikt par zemes sāli. Patiesībā tas nav grūti, jo patiesībā Jēzus Kristus visu ir izdarījis. Un šeit es arī varētu veikt šodien. Jēzus Kristus visu ir izdarījis. Un tā ir vissvarīgākā lieta, uz ko mums koncentrēties. Jo dažreiz mēs aizpeldam tādos savos darbos, ka mums viss ir jāizdara, mums viss ir jānopelna. Mēs sākam sevi šaustīt, mēs sākam sevi mocīt. Kāda no malas sāk mūs šaustīt un kāda no malas sāk mūs mocīt.
Un tajā mirklī, ja mēs tam padodamies, tad mūsu pārņem bailes, un mēs vēl vairāk cenšamies kaut ko darīt, vēl vairāk kaut ko nopelnīt, vēl vairāk kaut ko izcīnīt. Bet viss sākas ar mieru Kristu. Mēs zinām arī, ja vēl mēs varam tā, lai labāk šo līdzību par sapūšanu saprast, tad mēs zinām, ka ja sapūs ābols ir ielikts groziņā pie veseliem, tad viņš sapūdē arī tos visus pārējos, vai ne? Bet, ja tev ir svētais gars, kas tiek uzturēts, kas tiek paēdināts kā eļļa lukturī, tu netopi līdzīgs šai pasaulē. Tev blakus var atrasties šādi āboli, kas pūs, bet tu netopi līdzīgs šai pasaulē. Bet tu pārvērties, atjaunoties savā prātā. Tātad ja tu ļauj un tuvojies Dievam kā šim sālim, tad tu ļauj šim sālim visu laiku no sevis vilkt ārā šīs lietas, vienu pēc otras, vienu šūniņu pēc otras iztīrīt no šīs vides, kur šie meli no pasaules var tevi sabojāt. Vēl citā evaņģēlijā par šo sāli, ja es teicu šādus vārdus, gluži tāpat neviens no jums, kas neatskās no viss, kas viņam pieder, nevar būt mans māceklis. Sāls gan ir laba lieta, bet kad pat sāls maitās, ar ko to atkal varēs to uzlabot. Tātad vairs nedara pat ne zemē, ne mēsēm, tā ārā ir metama. Tātad mums ir svarīgi fokusēties uz Kristu. Mums ir svarīgi fokusēties, ka mūsu vērtība, mūsu pamats, tas, kas mēs esam, nebalstās tajā, kas mums pieder. Tāpēc Jēzus mūs aicina atteikties no tā visa. Un ne jau tā, ka mēs to visu tagad vienkārši grūžam projām, bet ka tas vairs nav pirmajā plānā, ka tā vairs nav lieta, kas man identificē, ka tā vairs nav lieta, kas piešķir man vērtību, kas piešķir man svaru. Un vēl viena lieta, kas man tā ļoti uzrunāta, lai kļūtu arī, mums jāsaprot, ka mums pašiem ir vajadzīgs sāls, ja? Un mēs paši esam tālāk kādiem citiem par sāli. Ja? Un ir ļoti svarīgi, kad vēlāk arī es vēl pieskaršos šai lietai, kad, lai kļūtu par sāli Dieva rokās un sālīt tos, ko Dievs vēlas, mums patiesi nāks atteikties no būšanas tajos, zupas katlos, uz tām zivīm vai uz kaut kā, kur pašam tik ļoti gribas un kā pašam gribas. Jo mēs dažreiz paši cenšamies noteikt savu ceļu, un šeit mēs redzam, ka Jēzu mēģināja ietekmēt, lai viņš neiet to sālīšanas ceļu, ko Dievs Tēvs viņam ir paredzējis. Ja? Pasaule mēģina viņu izsist no turienes. Un šeit pat mēs redzam, ka brāļi saka, it kā tādu tīri sakarīgu domu, ja? Ja jums dories pazīstam, tad tu vēl vairāk varēsi, ja, spīdēt. Bet tur bija teikts, ja viņi neticēja, viņi vēl neticēja. Jā, un vēlreiz lasīšu no Jāņa 7:7-10. Jūs pasauli nevar nīst, saka Jēzus, bet mani viņa nīst, jo es dodu liecību par viņu, ka viņas darbi ir ļauni. Ejiet jūs uz svētkiem, es vēl neeju uz svētkiem, jo mans laiks vēl nav pilns. Un to sacīs viņš palika Galilejā, bet kad viņa brāļi bija nogājuši svētkiem, tad arī viņš devās tur, tomēr neatkalāti, bet paslepus. Tātad mēs redzam, ka Jēzus nepavēlkas šim pasaules standartam, ka viņš nepavēlkas šai pasaules gudrības standartam darīt ar domu palikt slavenam, palikt atpazīstamam. Viņš fokusējas uz savu sāls darbu, vienkārši pasludināt patiesību. Un, jā, tātad Jēzus ar šo parāda, ka galvenais fokus patiesi nav izpatikt šai pasaulē, bet galvenais fokus ir kā patikt Dievam darot to, ko viņš mani ir sūtījis darīt. Jo, ja es cenšos, kas notika, ja Jēzus censos izpatikt šeit? Viņš, labi, jā, es iešu, un tad viņš satiek atkal, un tur saka, tu esi labs vai tu esi slikts, un tad viņš, jā, es jau īsti, nezinu, es jau laikam neesmu īsti labs, jā, ja jau jūs tā sakat, jā. Mēs saprotam, ka viss Dieva darbs vienkārši apstātos, ne? Un saprotiet, mēs esam Kristus miers šeit uz zemes, un Vēlns tieši to pašu mēģina izdarīt ar mums. Viņš mēģina vienkārši mūs apcietināt, sabojāt mūsu identitāti, jo ja mūsu identitāte nav šis sāls, nav šī pamatvērtība, kas mēs esam Kristū, mēs esam vienkārši neutralizēti un bezspēcīgi. Mēs droši vien, kā jūs varat man apstiprināt, kad jūs gatavojaties kalpot vai kaut kādas lietas darīt, man pašam arī parasti tas ir izaicinājums, nāk visādākas domas, kas cenšas nolaupīt to, kas cenšas, kāpēc to dari, vai tu vispār esi cienīgs, tad darīt tikko uz bērniem sabļauts, tikko to izdarīju vai šito izdarīju.
tevi mēģina vienkārši neutralizēt. Tātad mēs nonākam pie secinājuma, ka galvenais nosacījums, lai paliktu par sāli, staigātu gara vadībā tāpat kā Kristus, kurš ir mūsu līderis, kurš ir mūsu gans, ir ļaut sālim, jeb svētiem garam izsūkt no mums, nofiltrēt lēnām dienu no dienas visu nepatiesību, melus, kas ļauj baroties un vairoties baktērijām un pelējumiem un neļaut sabojāt savu identitāti Kristu. Es nonācu pie atbildes, ka Jēzus šajā nodaļā, kur mēs lasām, ir tik ļoti spēcīgs stāvošs uz savas identitātes pamata, ka nekas viņu nespēja izšūpot. Pretēji, mēs varētu teikt, ka pretstats tam būtu niedre, kas šūpojas vējā, kaut kur vēl vārdā tas ir rakstīts, tas vienkārši pavelks katram mācību vējam, katram pūtienam, no kurienes vējš pūš. Tāpat laikā, protams, mums ir ļoti svarīgi, ka mēs pārbaudam paši sevi, vai mēs stāvam ticībā, ir svarīgi, ka mēs izmeklējam sevi, ka mēs nesam Dievu priekšā savu sirdi, savus šaubas. Un, ejot tālāk, lai sāls paliktu derīga vēl, tev ir jāpaliek brīvam no vecā cilvēka un šīs vēlamā ietekmes. Mums ir jāsaprot, šodien mēs varbūt mazliet pacentīsimies vairāk nostiprināt mūsu identitāti, kas mēs esam Kristu. Un atmaskot, paskatīties, no kā mēs sastāvam. Mēs zinām, ka Kristu, jeb garā, mēs esam darīti brīvi, mēs esam jauns radījums. Kristu mēs esam jauns radījums. Bet mēs zinām, ka mūsos būs šīs miesas tieksmes. Mēs vēl joprojām staigājam miesā. Mūsu vecais cilvēks vēl joprojām centīsies izlausties. Un, ja kāds saka, ka es neesmu cienīgs vai es neesmu spējīgs darīt to vai to, tad savā ziņā mēs varam teikt āmen. Un mēs varam piebalsot Pāvilam, kurš saka, ka manā dabīgajā miesā kā laba nav. Vai tas tevi iznīcina? Vai tas Pāvilu iznīcina šī atziņa? Neiznīcina. Tāpēc, ka viņš zina, ka viņš garā ir jauns radījums. Ka viss, kas bijis, ir pagājis un viss ir tapis jauns. Un ka viņu identificē tas, kas viņš ir garā. Protams, tas nedod vaļu mūsu miesai. Tas nedod vaļu, ka es varu darīt lietas, kas ir pret Dievu prātu, bet ja es krītu, tad es zinu, ka es palieku šā identitātei. Identitāte, kas man ceļ augšā. Identitāte, kas saka celies un staigā. Identitāte saka, ka taisnais ir tas, kas 7 reizes krīt un 7 reizes arī ceļās. Tāpēc ir ļoti svarīgi regulāri saprast, kur es atrodos. Vai es neesmu iekritis nosodījumu, pašnosodījumu ielējā. Vai es kā sāls ļauju sev likt tiešām īstajos upes katlos vai neīstajos citu spiedienu rezultātu? Jānis pagājušais runāja par vīriskoku lapām. Tātad jautājums, vai no tā vēl izejot, vai vairāk kā uz Kristu es neskatos uz citiem kristiešiem, tad bailēs aizsadzoties ar vīrus lapām, darot to, ko viņi dara, nevis to, ko Kristus mani aicina darīt. Šeit mēs redzam, ka Jēzus vēl nesatiekas ar tādu, varbūt brāļu, tādu spiedienu, ja, kad viņi kaut ko saka, vecīt, tev vajadzētu darīt kaut kā savādāk. Viņš sastopas ar pasaules spiedienu, ar neticības spiedienu, ja. Bet mūsu izaicinājums vēl joprojām ir, ja es sevi identificēju nevis šajā garā, bet miesā, tad es gribu salīdzināties. Es redzu, ka tur kāds brālis dara tā, tur kāda māsa dara tā, un es agrīnais vēlu sāku zaudēt pacietību un vēlos darīt kaut ko tādu pašu. Jo es gribu salīdzināties. Un tas nav garā. Un to ir ļoti svarīgi nomanīt. Jo tur būs vieta, kur baktērijām un pelēm šūnām vairoties.
Tā ir vieta, kas ir jāatmasko un kas ir jāspīd un kas ir vienkārši jāļauj izsūkt ārā. Mēs redzam, ka Jēzus nebalstīja savu prieku un identitāti atpazīstamībā. Ko dara kāds cits, ko dara farizēji. Bet viņš balstīja savu vērtību tajā, kas viņš ir tēvā. No 11. līdz 17. pantam. Bet Jūdas svētkos viņa meklēja un sacīja, kur viņš ir. Un daudz valodu par viņu bija tautā. Viena sacīja, viņš ir labs, citi nē, viņš maldina tautu. Tomēr neviens nerunāja atklāti par viņu, baidīties no jūdiem. Bet, kad svētki jau bija pusē, Jēzus uzgāja templī un sāka mācīt. Tad jūdi izbrīnījās un sacīja, no kurienes šis pazīst rakstus, būdams bez izglītības. Jēzus viņam atbildēja, mana mācība nav manas paša, bet tā, kas mani sūtīs. Ja kāds grib darīt viņa prātu, tas sapratīs, vai mana mācība ir no Dieva, vai es runāju pats no sevis. Tātad arī šeit mēs redzam kārtējo grūstīšanu, kārtējo raustīšanu, bet Jēzus stipri paliek uz to, ka viņa mācība nav no viņa paša, bet tā, kas viņu ir sūtījis. Tātad vēlreiz sāls vērtība un identitāte nav atkarīga no pasaules viedokļiem. Cik esi labs vai slikts, citu acīs. Sāls vērtība balstās, kas tu esi Kristū. Dieva vārds vēl saka, 1. Timotejam 6.6. Patiesi lielu ieguvumu dod dievbijība ar pieticību. Vēl Dieva vārds saka, meklē priekšai kungā, tad viņš dos pēc kārtas sirds ilgojas. Mūsu uzdevums ir ļaut Dieva vārdam un gara sālim vēlreiz saka no sevis izsūkt visus melus. Ikdienas pārvēršoties un atjaunojot savu prātu. Un identitāte Kristū. Vārds nav tevis nosodīšanai, iznīcināšanai, bet spoguļošanai. Vārds ir tavs spogulis, kurā tu vari nākt drošībā un tikt salīdzināts. Bet tur tu varēsi nākt tikai, ja tu meklēsi prieku savā kungā. Ja tu meklēsi prieku viņa pagalmos, viņa klātbūtnē. Bet ja tu meklēsi prieku tajā, vai tev ir vairāk kā otram, vai tu esi lielāks kā otrs, vai tu dari vairāk zīmes un brīnumus, vai tu dari vēl kaut ko vairāk, tad tu neatradīsi prieku. Tu visu laiku meklēsi vēl un meklēsi vēl. Tāpat mēs redzam šeit, mēs runājam par Kristus mīlestību, un tā ir mīlestība, un tā ir patiesība. Un mēs redzam, ka Kristus šādā veidā, atsakot saviem brāļiem, atsakot arī citiem, atsakot farizējiem, viņš novelk robežas. Viņš novelk veselīgas robežas. Viņš atteica, viņš atspēkoja, viņš runāja patiesību, jo tikai patiesi, brīvs, viņš var staigāt savā identitātē. Un salīdzinājumā mēs varam pateikt tādu piemēru, kas arī var nolaupīt mūsu identitāti un aplaupīt arī citus. Dieva vārds saka, lai mēs nesam cita nastas. Mums ir jānes, mums ir jānomana cilvēku cīņas un jācenš viņiem palīdzēt. Taču arī mēs nevaram iekrist tajā, ka mēs kļūstam par citu nastu vilcējiem un par citu glābējiem, jo mēs neesam tie, kas viņus glāb. Ja mēs nenovelkam veselīgas robežas, mēs nesīsim citu nastas, ko Dievs nebūs aicinājis mums nest. Un mēs meklēsim cēloņu tam. Es pats esmu pamanījis savā dzīvē. Kāpēc es esmu to darījis? Es esmu gribējis būt tur iznesīgāks, atkal salīdzināšanās. Es esmu gribējis būt tur labāks, tur baigais paraugu kristietis, labāks citu acīs. Un interesanti, ja kaut kas tāds notiek, tad zaudētāji paliekam mēs abi. Jo es pavalkos visam, uz ko mani mudina pavalkt. Varbūt ne visam, bet lielai daļai. Bet arī otrs cilvēks, kurš savu drošību un identitāti nebalstīs Kristu, bet balstīs tevī, tavā nastu nešanā.
Tāpēc ir tik ļoti svarīgi šīs mazās nianses pamanīt savā dzīvē. Vai es neesmu kļuvis par visiem un nedaru vairs tās lietas, varbūt, uz ko Dievs patiesi manā sirdī aicina. Man tam līdz vairs laiks nepietiek. Tāpēc, ka es neesmu laicīgi novilcis veselīgas robežas. Pateicis nē, es tagad jūs nemotivēju uz visu teikt nē. Jums nav jāsaka nē, bet ir svarīgi, ka tevī ir iekšēja gara liecība, kas tev saka jā. Kad tevī ir iekšēja gara liecība, ka tas, ko tu dari, patiesi ir Kristus aicinājums. Ir kādas lietas, kuras pats esmu pamanījis, ka baiļu vadīts, es to izklausās skarbāk, ja baiļu vadīts, bet tas, kad es kaut ko esmu gribējis pats pierādīt, pats izdarīt, kaut kādās lietās es esmu pateicis jā. Un tas, protams, nenozīmē, ka tagad par katru cenu tev uzreiz no viss tā jārojas vaļā. Arī šeit tavam fokusam ir jāpaliek uz Kristu. Arī šeit ir jāpaliek, jo Kristus nevēlas, ka mēs vienkārši kaut kur ieejam, kļūdamies un tad visu to izārdam, jā, un viss vienkārši tiekam izraut ārā, jā. Tiem, kas Dievu mīl, visas lietas nāk par labu. Un arī Dievs tur kaut ko caur tevi var darīt. Tāpēc atkal tas nav nosodījums. Tu netiec nosodīts, ka tu esi iegājis nepareizajā vietā. Savu baiļu, savas nepārliecības vai savas šīs vilks, jo vecās miesas identitātes dēļ. Bet saglabā fokus uz Kristu, uz viņa gara liecību sevī un turpina virzīties uz priekšu. Tad mums nevienam nekas nav jāpierāda. Kristus ar nevienam necentās neko pierādīt, viņš vienkārši centās darīt to, kas viņam bija jādara. Un tu esi sāls neatkarīgi, vai no malas kāds ieraudzīs, ka tu izdarīji to labo darbu, vai neieraudzīs. Ir svarīgi palikt pie šīs apziņas, ka tu esi sāls neatkarīgi no tā, vai cilvēki redzēs vai neredzēs. Protams, tev ir jābūt arī pazemīgam, atvērtam un godīgam. Pazemīgam, atvērtam un godīgam, jo tu vari kļūt arī ar šādu bez pazemības, atvērtības un godīgumu Dievu priekšā, tu vari kļūt arī par vienkārši narcisku, ka tu neviens vispār neko nevar pateikt. Tas ir otrs grāvs. Bet tev ir jābūt atvērtam, kas uz tevi runā, kas tev ko pasaka. Īpaši tiem, kas tev kalpo un kas par tevi ir nomodā Dievu priekšā. Būs pravieši, būs mācītāji, apustuļi, kas tev palīdzēs, bet patiesu sevi kā savas pielietojamību tu zināsi tikai pats. Dažreiz mums gribas pārgarīgot šo lietu, un ja man ir praviešu vēsts, tad es par to visu citu, to cilvēku visu zinu, par to es zinu, kas viņam būtu jādara, par to arī zinu. Nezinām viss, viņš pats zina. Ja Dievs viņa sirdī liek šīs puzles gabaliņus, ja viņš tuvojas Kristum un cenšas ieraudzīt, ko Kristus viņam saka. Bet es tev iedrošinu, ka tu ļauj citu pamācībai sevi apspīdēt, iesālīt. Vienkārši klausies. Kā Dieva vārdā teiks, visu, kas labs paturas, kas slikts atmet. Bet klausies to. Nenogriez to visu kā ar nazu. Bet vienu lietu tev pateikšu, un es esmu teicis jau vairākas reizes, tu kļūdīsies. Tu gribēsi sadzirdēt Dievu garu liecību sevi, tu kļūdīsies. Kļūdas būs, bet Dievs tevi nenosoda. Viņš tevi nenosoda. Kādreiz vislabākais tas ir liecība par to, ka mums sludināt, ka mums teikt kaut ko vai neteikt. Un mēs zinām, kādreiz mēs kaut ko noberam ar Bībeles patiesībām un kādreiz neko nepasakam. Un pēc tam mums ir kaut kāda gara liecība, ka mēs saprotam, nē, galīgi izgāzos, pilnīgi aizrauj, galīgi garām. Un šeit uzreiz būs vieta ātri šīm baktērijām, pelējiem, šūnām, kas ātri nāks un mēģinās, jo ārprāts nedara tā, vispār vairs nemēģina neko darīt. Neļaujies pārmetumiem, bet turpini mācīsies atpazīt gara balsi un tai paklausīt. Un kādreiz es teikšu,
Man patīk šis mācītājs Vaivas Ozolkevičs teiciens, ka sajūtas ir reāls, bet tālu nav patiesība. Un kādreiz, kad tu nejūties labi par to, ko tu esi dzirdējis, vai esi saņēmis par sevi varbūt, vai kaut ko, nenoraidi, bet pārliecinies. Vai tas, kas tev liek justies slikti, ir šis ārējais, tad tas nav kaut kas labs, ja? Vai tomēr tas ir kaut kas iekšējs, ka tas ir kaut kāds cietoksnis, kurš tomēr tiek apspīdēts, un tavu miesas daba viņu negrib atlaist vaļā. Un šeit es no priekša patiešām jūs aicināšu, tāpat arī Jānis vai Mārtiņš vai vēl kāds, kas runās no jums, ko jūs būsiet saņēmuši. Mēs tiksim konfrontēti ar vārdu, darīt darbus, ticēt, nest savas sirds Dievu priekšā, būt brīviem no bailēm, mēs to visu saņemsim, šī gaisma, šī ūdens straume nāks pār mums, tā mēģinās mūs tīrīt. Bet paliec par sāli tajā visā. Pirmkārt, neatvainojies, uzklausi, kad tevi kāds māca. Bībele patiesībā Jēzus teica par farizējiem, dariet, ko viņi saka. Tā kā dariet, ko viņi saka, bet nedariet, kā viņi dara. Ja? Tas, ka ja es būtu farizējs, un tagad jūs visus strostāt, tas nenozīmē, ka jums vajadzētu uzmest lūgu, bet klausīties patiesību un spoguļoties šajā patiesībā. Bet nedarīt, kā es daru. Tā ir pirmā lieta. Darīt. Bet to visu iznest caur lūgšanu, caur garu liecību tevī. Tā ir mūsu iesaistīšanās, tas ir mūsu darbs, kas ir no mūsu puses jādara. Mēs neesam tie, kas izdara to darbu. Mēs neesam sāls. Mēs neesam tie, kas mūsos izdara šo darbu, un mēs neesam tie, kas pie citiem izdara to darbu. Bet tas ir mūsu jā, un tas ir mūsu lūgšana un meditēšana par to Dievu priekšā. Bet ja mums nav šī lūgšana, meditēšana un pārdomāšana par to, ko es esmu saņēmis, par to, ziniet, dažreiz ir tā, ka tu klausies vārdu, viņš tur garš, un tā kā šis tagad garlaicīgi kaut kur vai lietām, un tad vienā brīdī tev kaut kā tā kā šautriņi trāpja, ja? Un tu saproti, ka tas var uzrunāt. Un tad ir ļoti svarīgi, ka tu to nes Dievu priekšā, ka tu to pārdomā. Pirmkārt, tu iemācies atšķirt šo Dievu garu balsi, kas uz tevi runāja, kā šī šautriņa. Bet pēc tam, kad tu to pārdomā un saproti, kas un kāpēc viņš par to runā. Vai tas bija tavs cietoksnis, kas bija jāapspīd? Vai tomēr tu nomanīji, ka tur ir kaut kādas briesmas no ārpuses nākošas? Ja? Bet ir svarīgi, ka mēs tuvojamies Dievam šādā veidā. Tātad, ja tu dzirdi, svētā gara balss neapcietina savu sirdi, kamēr viņš runā. Nāc Dievu priekšā nožēlo. Saglabā savu identitāti, nemainīgu. Tālāk, 18. pantā ir teikts, kas no sevis runā, tas meklē savu paša godu, bet kas meklē tā godu, kas viņu sūtīs, tas ir paties un tanī nav netaisnības. Tātad, kas no sevis runā, tas meklē savu paša godu. Bet kas meklē tā godu, kas viņu sūtīs, tas ir paties un tanī nav netaisnības. Tātad ļoti liels indikators tam, vai ar tevi runā gara balss, vai tomēr tas ir pretinieks, kurš cenšas tevi no tava ceļa izsist, vai tas dod godu Dievam, vai tomēr tavs gods vairāk tiek pacelts. Vai tas dod godu tam, kas tev ir sūtījis, vai pašam vēstniekam. Un es ticu un es zinu, ka jo mēs vairāk pārskatīsim savu šo dzīves lielo sadaļu komunikāciju ar Dievu, jo dziļāk Dieva vārda atziņā viņš mūs vedīs. Jo dziļāk
viņa vārda būtībā viņš mūs ievedīs. Turpat tālāk, no 19. panta, mēs to arī varam redzēt. Ziniet, ir tāds teiciens, bet kur tad ir tā sāls? Kur tad ir tā sāls? Vai Mūzes jums nav devis bauslību, un neviens no jums bauslību nepilda? Kāpēc tad jūs man meklējat nokaut? Ļaudis atbildēja, ļauns gars tevi apsēdis, kas tev meklē nokaut? Jēzus zināja viņas sirds. Jēzus viņam atbildēja, vienu darbu es esmu darījis, un jūs visi uztraucaties par to. Mūzes jums ir devis apgraizīšanu, lai gan tā nav no Mūzes, bet no tēviem, un jūs sabatā apgraizāt cilvēku. Ja cilvēks sabatā saņem apgraizīšanu, lai Mūzes bauslība tiktu ievērot, ko tad jūs dusmojaties uz mani, ka es sabatā visu cilvēku esmu darījis veselu? Nespriediet taču pēc ārienes, bet spriediet taisnu spriedumu. Un šeit slēpjas sāls. Pavisam vienkārši. Kad mēs skatāmies miesīgi, kad mēs skatāmies miesīgām acīm, mēs redzam burtu, mēs redzam burtisku mācību. Un ja mūsu motīvs izpildīt šo mācību ir bailes, ko cilvēki teiks, bailes pat, ka Dievs man kaut ko, ja es tā neizdarīšu, tad mēs sākam skatīties lietām burtiski. Mums pazūd sāls, būtības sāls, ka Kristus ir atnācis nevis notiesāt, bet glābt. Ja mēs skatāmies burtiski un ļaujam šīm bailēm vairoties mūsos, tad mēs pazaudējam identitāti. Kad Kristus ir atnācis nevis nosodīt, nevis notiesāt, bet glābt. Galatiešiem 2:4 ir teikts, bet no malas sievas to vilks brāļu dēļ, kas bija iezagušies novērot mūsu brīvību, kas mums dod Kristu Jēzu, ar nolūku mums darīt atkal par kalpiem. Šeit mēs redzam visu šī nodaļa ļoti vērts izlasīt, kur mēs redzam, ka Pāvils mēģina viņiem atspēkot bauslības tādu raugu, ka viņi ir atkal iekāpuši tajā, ka viss ir no taviem darbiem, viss ir tas, ko tu izdarīsi un kāds tu būsi. Un mēs redzam, ka viltus brāļu dēļ arī tādi mēdz būt, kuri mēdz iezakties, lai vienkārši pārbaudītu, pārliecinātos, ka šeit viss notiek pēc burta un pēc kārtības. Tātad viņi grib atņemt tev identitāti un brīvību Kristu. No tā ir ļoti jāuzmanās. Nepazaudēt brīvību un sāli uzkaroties uz burta. Bet, protams, atkal piebildīšu, nemeklē attaisnojumu savam grēkam. Tas nedod vietu meklēt attaisnojumu. Bet tas neļauj tevi nosodīt. 1. Korintiešiem 1:27. Mēs vēl varam tuvojamies beigām. 1. Korintiešiem 1:27. Man pierakstīts. Tas ir par nākamo, vēl pēdējo tēmu šajā nodaļā. Bet kas ģeķīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā gudros, un kas nespēcīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā stipros. Tad arī šajā nodaļā mēs redzam 26., 27. pantā, 45., 49. ka vēl vienu lietu, vēl vienu šo labvēlīgo vidi, ko sāls mēģina no mums dabūt ārā. Un tas ir tas, ko mēs redzam ar savām fiziskajām acīm. Tas ir kaut kas ārējs, kaut kāds spīdīgs, skaists, liels lietas, lieli tempļi, milzīgi amati. Tātad 7:6-7 teica, un redziet, viņš runā pilnīgi atklāti, un tie viņam nekā nesaka. Vai tiešām valdības vīri būtu nākuši pie atziņas, ka viņš ir Kristus? Tomēr par viņu mēs zinām, no kurienes viņš ir. Bet, kad Mesija nāks, neviens nezinās, no kurienes viņš ir. Atslēgus šo, vai tiešām valdības vīri būtu nākuši pie atziņas? Vai tiešām valdības vīri būtu nākuši pie atziņas? Sāls cenšas izņemt no mums to, ka mēs skatāmies uz kaut kādu ārēju šīs pasaules augstumiem, šīs pasaules spīdīgām lietām, kas tā kā saka tur, dodamies tur.
45-49. Kad sūleņi atgriezās pie augstiem priesteriem farizējiem, tie viņiem sacīja, kāpēc jūs viņu neesat atveduši? Sūleņi atbildēja, nekad vēl neviens cilvēks nav tā runājis, kā runā šis cilvēks. Farizēji viņiem atbildēja, vai arī jums prāts sajaukt? Vai gan kāds no valdības vīriem vai no farizējiem tic viņam? Te mēs redzam atkal to pašu. Vai kāds no valdības vīriem vai no farizējiem tic viņam? Nē. Tikai šī tauta, kas nepazīst bauslības, lai nolādētu viņu. Tad mēs redzam, ka sūleņi ir ieraudzījuši, ka Jēzus runā patiesību sāli, tur kaut kas ir. Viņi nespēja savas rokas pacelt, ja? Bet miesas daba meklēs apstiprinājumu no kaut kā augstāka, no kaut kā lielāka, no kaut kā atzītāka. Un šeit atkal es teikšu, nepārprotiet, valdības ir Dievu ieceltas. Jā. Un valdībā ir gara vadīti vīri, bet mēs nevaram paļauties uz šo kopīgo likumdošanu kā uz savu gara vadību. Valdībai nav uzticēta gara kalpošana, valdībai ir uzticēta zobens. Tāpēc mums ir jācenšas būt paklausīgiem, mums ir jācenšas būt miera nesējiem, turēt mieru pēc iespējas ar visiem. Taču neļauj sevi sasiet un padarīt par negarīgu sāli ar kaut kādiem lozungiem, kā piemēram, vai tas ir valdības apstiprināts, vai tas nav. Nekas personīgs. vai šī konfesija ir valdības apstiprināta, Latvijas apstiprināta. Tas ir tas, ko es redzu šajā nodaļā. Un visbeidzot, 37 līdz 39. Beidzamajā lielajā svētku dienā Jēzus uzstājās un sauca, ja kam slāpstas, lai nāk pie manis un dzer. Kas man tic, kā rakstos sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīva ūdens straumes. To viņš sacīja par garu, ko vēlāk dabūtu tie, kas viņam ticēja, jo vēl nebija gara, tāpēc, ka Jēzus vēl nebija iegājis skaidrībā. Kas tic, tie saņem garu. Protams, mēs zinām ne tikai, kas tic, arī velns tic un drēb, Bībelē teikts, bet kas tic un seko. Kas tic un seko. No viņa plūdīs dzīvā ūdens straumes. Tevī ir dzīvā ūdens straumes. Ja tu esi nācis pie Kristus, ja tu esi nožēlējis savus grēkus, viņš ir tavs gans, viņš ir tavs dzīves kungs, tevī ir dzīvā ūdens straumes. Fokusējamies uz viņu un neļaujam bailēm sabojāt šīs straumes, kuras grib no tevis plūst. Un šīs straumes patiesi iziet no svētā gara un tavas identitātes Kristū. Ja tu ļauj pretiniekam sevi apmuļķot un pazaudē šo identitāti, tad šīs straumes neplūst. Tu vienkārši viņām neļauj vairs plūst. Tavs bailes tevi savažo. Ļauj sevi pārmaiņot, bet ļauj gara liecībai izfiltrēt visus melus par tevi un no tevis. Tāpat svarīgi piebilde, neļauj savai rūpē pieredzē notiesāt un apslāpēt garu darbību arī caur citiem brāļiem māsām. Un atceries, mēs kļūdīsimies, un tas ir normāli. Mēs kļūdīsimies, mēs mācīsimies, un mēs celsimies. Tad atceries, tevī ir sāls, un sāls maina vidi, nevis otrādi. Mērķis nav, ejot ārā, tu esi tas, kurš maina vidi. Tas, kas ir tevī, tas maina vidi. Un Jēzus mums parāda, ka sāls vienkārši neizdabā, tā neļaujas manipulācijai, bet novelk robežas. Sāls novelk robežas. Šī sāls mīl, bet šī sāls arī saka patiesību. Šo sāli neietekmē cilvēku spriedumu. Sāls darbojas gudri, bet bez viltus. Bez goda sev, bez apakšā slēptām domām, kaut kādām slēptiem motīviem. Sāls arī pakļaujas cilvēku ieceltajai kārtībai. Tāpat kā mēs redzam, ka Jēzus maksāja nodokļus, tā pakļaujās. Bet pāri visam vispirms sekot Dieva vārdam un gara balsīm, gara liecībai savā.
Sāls nepievelk vārdu savai situācijai, bet situācija pievelk vārdam. Un šī ir ļoti svarīga lieta. Un tas atkal ir tev pašam, neviens cits to nepateiks. Es pats esmu nomanījis sev, kad es kaut ko daru vai kaut ko izdaru, tad cenšos to lietu tā kā attaisnot ar vārdu palīdzību, kaut kā padarīt labāku, skaistāku. Bet skaties uz vārdu pēc būtības. Kur ir tā sāls? Kur ir tā sāls? Un visbeidzot, tu esi sāls, kad dari to, ko gars liecina tevī pretēji redzamajam. Jēzus gāja, kaut tu zināji pretestību. Nevienmēr ārēja pretestība un redzamais, fiziskais būs noteicošais. Kā lielisks piemērs to ir Abrahams, ticības vīrs, kurā visas tautas ir svētītas. Tā ir rakstīts Dieva vārdā, ka viņā visas tautas tiks svētītas caur Kristu. Abrahams iziet no savas zemes nezināmā virzienā. To darīja ticības, jeb gara liecības sevī vārdā. Ārēji viņš bija muļķis, ārēji viņš darīja nepareizi, bet viņš sekoja gara liecībai. Tāpat Abrahams nesa upurēt savu apsolījumu dēlu, jo tā bija viņa iekšējā gara liecība, ja Dievs uz viņu bija runājis to darīt. Kad citi padomā, ka viņš pilnīgi nolūdzēs. Protams, šodien Dievs neliks to darīt, ja? Bet paklausība Dieva garam, tai sirdī, kas tevi runā. Un kā arī Mārtiņš mums tam teica, mēs tuvosimies tagad Dievam un mēs baudīsim visu svēto vakarēdienu šodien, lai vēl vairāk nostiprinātos savā identitātē. Un tas, ko viņš teica, sāls, ko es pielieku, sāls ir nepazaudēt ticību. Vienkārši nepazaudēt ticību. Neļaut tām visam, tiem visiem meliem sevi sagūstīt, bet ļaut šim sālim izsūkt to visu ārā. Mēs neceram uz sevi, mēs neceram uz saviem spēkiem, bet mēs ceram uz Kristu. Viņa lauz to miesu un viņa izlietām asinīm par tevi. Tu esi Kristu dārgi atpirkts. Tu esi Dieva bērns, Dieva mīļotais bērns, un viņš ir samaksājis vislielāko samaksu tieši par tevi. Neļauj pasaules spiedienam tevi izsisnot ārā, neļauj tevi apsūdzēt. Ļauj Dievu stālim un garam sevi stālīt. Amen.